Re, viss ēters ir te! Bet Kuldīgas Svētās Annas baznīcas mācītājs, zemessargs un zemessardzes kapelāns Mārtiņš Burke-Burkevicis par karu Ukrainā un Krievijas pastrādātajām zvērībām saka, man tam nav cenzētu vārdu. Sniedzot savu artavu, viņš jau trešo reizi cilvēku saziedotās lietas Ukrainā nogādā pats. Šoreiz viņš palīdz nokļūt atpakaļ uz Kijevu arī kādam Ukrainim, kurš Latvijā no kara paglāba sievu un mazmētiņu, bet nu izlēms atgriezties un palīdzēt savai dzimtenei. Kuldīgas Svētās Annas un vēl trīs mazāku draudžu mācītāju Mārtiņu Burke-Burkevicu sastopam īs pirms izbraukšanas uz Kijivu baznīcas pagalmā. Mašīnā jau saliktas lietas, kuru galamērķis ir kalpot un palīdzēt cilvēkiem Kijivā, tā kā tur ir daudzas jaunās māmiņas, kuru bērniņi kara šausmu dēļ dzimuši priekšlaicīgi, vai viņām no lielajiem uztraukumiem ir pazudis piens, tad mašīnā ir zīdaiņu pārtika, apģērbs, higiēnas preces, konservi pieaugušajiem, kā arī lietas vīriem, kas darbojas teritoriāli. Apsardzē. Šī jau būs trešā reize, kad Mārtiņš dodas uz Ukrainu, šoreiz vistālāk. Visu laiku ir jāaptur prātā tas, ka tu esi tikai cilvēks un tavs resurss ir tik, cik tas ir. Jūtot, ja, ka nu, varētu būt kaut kāda sākšana, vilkšana uz miegu, nu, tad stājies nost, paguli. Izstaigājies, atpūties un tad tu pucē tālāk. Iepriekšējās reizēs ceļā uz Ukrainu Mārtiņa sabiedrotais bija Igors Šuļgins no Kijivas, kurš uz Latviju no kara ar savu sievu un mazmeitiņu atbēdz jau marta sākumā un dzīvoja Ventspilī. Lai arī vecuma dēļ Igors drīkst atrasties ārpus Ukrainas, viņš neslēpj, naktīs nevarot aizmigt. Īpaši pēc Krievijas pastrādātajām šausmām Kijivas piepilsētās, tāpēc izlēms doties atpakaļ uz Ukrainu, tieši Kijivu pavisam, bet Mārtiņš piekrits palīdzēt Igoram tur nokļūt. Nu, es šeit skaču ostāts, все-таки тяжёлая там ситуация. Tagad vēlos palikt. Tomēr tur ir smaga situācija. Visu laiku rokas niedzas pēc telefona. Labāk tur, man būs mierīgāk. Ja neizdosies karot, tad kaut kur, piemēram, ārkārtas situāciju ministrijā. Tur tagad ļoti vajadzīgas rokas brīvprātīgajā kustībā. Līdzās ir Buča, Irpiņa, Borodjanka. Visas šīs pilsētas tās tagad ir sagrautas. Nu, galējā situācijā tāds darbs. Es sevi tā redzu. Tagad nav līdz biznesam. Esmu uzņēmējs, bet nu tagad nelīdz tam. Tā krīva pasaule, viņa ir priesmīga. Jā, tur nav nekas skaista. Un viņi grib acimredzot, lai visi jūtās tā kā viņi. Es cenšanās padarīt savu pasauli skaistāk, bet cenšanās padarīt visu pasauli tādu, kāda ir viņa pasauli. Un tā ir briesmīga, tā ir riebīga, tā ir pretīga, tā ir vienkārši tāda. Nav cenzētu vārdu. Uz Ukrainu Mārtiņš ved arī vairākus personīgus sūtījumus. Tā piemēram Lidija, kur šobrīd ar abām meitām dzīvo Kuldīgā, nodod sūtījumu vīram. Kāda mamma, kas pajumta radusi Jelgavā, paciņu savam dēlam. Bet no Kijivas uz Latviju Igora mazmeitai ceļos mūzikas instruments bandūra, jo viņa apmeklē Ventspils mūzikas skolu. Bet Lidijas meitām uz gultas palikušās mīļlietiņas, par kurām joprojām viņas ļoti uztraucas. Sveiki! Ieva Benefelda, Lans Pēršavits, Skrundas televīzija.